Kolekcionēšana, tas ir tāds sava veida hobijs, kurš palīdz atslēgties no ikdienas rūpēm, no tās ikdienas rutīnas. Tas ir pat vairāk nekā hobijs, tas ir lielisks laika pavadīšanas veids, jo liela daļa no kolekcionēšanas ir šo te kolekcijas priekšmetu meklēšana. Piemēram, regulāri es braukāju pa dažādiem krāmu tirdziņiem un 2 reizes gadā apmeklēju kolekcionāru biedrības un retro automobīļu biedrību veidoto tirgu, kas notiek Biķerniekos. Un tad šajās vietās ir tāda riktīga pērļu zvejnieku tāda sapulcēšanās vieta. Vieni ir tie, kas vēlās iegādāties, un otri ir tie, kas vēlās pārdot. Un tad šo te divu komandu miedarbībā, tad tur ir interesanti vērot, kā notiek tā tirgošanās un kā kurš tur kaulējās un kā kurš piekāpjās vai nepiekāpjās. Tur reizēm ir līdz tādiem pamatīgiem strīdiem arī nonāk, ka cilvēki nevar vienoties par kaut kādām lietām. Tā ir tāda atsevišķa dzīve, jo, kā jau mēs zinām, mūsu ikdiena ir diezgan piepildīta ar dažādiem tādiem negatīviem momentiem, kas ir kari, kas notiek šobrīd pasaulē, un politiskā situācija arī kopumā pasaulē un mūsu valstī. Tātad tās ir tādas lietas, kas diezgan pamatīgi nodarbina mūsu prātus, un jāsaka, kā ir tas negatīvais mums norauj gan radošo tādu plūdumu, gan arī tādu ikdienas dzīves mērenību, un bieži vien cilvēki arī ģimenē savā šo te kaut kur internetā iegūto informāciju ienes ģimenē, un tad arī ģimenē rodās strīdi. Tātad šī te kolekcionēšana, tas ir ne tikai hobijs, tā ir brīnišķīga savas ģimenes veselības saglabāšanas tāda iespēja. Kolekcionēju es kopš 2021. Gada, man liekas, un mans kolekcijas kolekcijas sastāvs man ir sudraba monētas. Diemžēl šobrīd es tās nevarēšu nodemonstrēt, jo man visa kolekcija ir nodota speciālistam uz īstuma noteikšanu. Un ir diezgan liela Japāņu porcelāna kolekcija. Tāpatās, kā mēs redzam fonā, ir tāda vintage audio tehnika un plates, un tas ir tāds otrs moments, jo kādreiz mēs bērnībā vēlējāmies iegūt savā īpašumā interesantus ārzemju izpildītāju ierakstus. Tas, protams, viss bija pārsvarā kasetēs vai pat lentās. Bet arī šobrīd, mēs ģimenē esam iegādājušies gan vinila atskaņotāju, gan kasešu atskaņotāju, gan arī CD. Tā kā mēs neesam aizskrējuši tam laikam tik ļoti līdzi, un mūsu dzīvē nav tikai Spotify, bet arī ir tā taktilā sajūta, ka tev ir iespēja šo te plati pataustīt, ir iespēja apskatīt vāciņus, ir iespēja izlasīt kaut ko par ierakstu kompānijām, kurās šīs te plates ir ierakstītas un kurā gadā, kādi varbūt ir bijuši slaveni režisori ierakstiem. Man liekas, tās ir tādas interesantas lietas, ko ikdienas Spotify klausītājs, tam cilvēkam vispār nav ne pat aptuvenas priekšstats par to, kā šī mūzika top, kurā vietā tā top un kas to rada. Tātad plates, japāņu trauki, kasetes, kompaktdiski, pati šī te antīkā vintage tehnika, kas ir. Es domāju, tas viss ir tāds interesants kolekcijas veids. Un, protams, ka mūsu ģimenē arī ir tāds moments, ka mēs atbalstam tādus Latvijas vietējos nosacīti talantus, kuri nodarbojās ar dažādiem mākslas veidiem, kā piemēram Emīla Salmiņa darbi. Mums ir pie sienas, kas ir vairāki. Emīls Salmiņš kādreiz bija tetovētājs, ļoti populārs mums Latvijā, bet tad viņš nomainīja darbības jomu un sāka nodarboties ar, nezinu īsti kā tas latviski saucās, bet tātad linoleja spiešana, iespiešana. Tātad uz linoleja tiek uzzīmēts zīmējums, un pēc tam ar speciāliem griezēju instrumentiem tiek izgriezta forma.
pārklāta tā forma tiek pārklāta ar krāsu. Uz krāsas liek dažādus smalkus papīrus vai mazāk smalkus papīrus. Reizēm tas papīrs ir puse no šī nodrukātā materiāla summas. Parasti tie ir 100 eksemplāri. Un tad savā tiešsaistes veikalā Emīls šos savus darbus tirgo, un būtībā tā ir viņa maize. Un tas man šķiet ļoti interesanti, ka cilvēks ar mākslu tomēr mūsu valstī var pelnīt, un man liekas, ka tā ir brīnišķīga iespēja, kā iegādājoties šos viņa darbus, kā atbalstīt viņu, viņa ģimeni, un tā teikt, ļauj šim cilvēkam radīt, lai nav tā, ka viņam pa dienu ir jāiet maksimā pārdot piens pie kases, un vakarā tad viņš ir neliels tāds posmiņš, kad viņš noguris pārnācis no darba, tad viņš varētu radīt tikai tos savus darbus. Protams, ka arī paši šie darbi, kā mēs redzam, tas ir, tā tiešām ir māksla, tā ir uzdrīkstēšanās, un es domāju, ka vispār visa māksla, ko mēs radam, ko mēs baudam, tā ir tāda viena liela uzdrīkstēšanās, tas ir tāds spēcīgs savas iekšējās brīvības, izpausmes veids, un tā ir tāda neliela izslēgšanās no kopējā matriksa. Tātad tu vari radīt, un ja kādam citam vēl interesē tas tavs darbs, ko tu dari, tad tas ir dubultā vērtīgi.